Re, viss ēters ir te! Atvadu noskaņojums šodien valdīja arī Saeimā. Tur no parlamenta tribīnes savu pēdējo runu, kā valsts prezidents teica Raimonds Vējonis. Viņā pilnvaru termiņš beigsies pēc divām nedēļām un runā Vējonis uzsvēra. Viens no Latvijas lielākajiem izaicinājumiem ir nevienlīdzības mazināšana. Turpina Madara Līcīte. Lai arī daudz šābrīž Saeimas deputāti nav balsojuši ne par Raimondu Vējoņu ievēlēšanu, ne bijuši liecinieki jau par folkloru tapušajam teicienam, ka vispirms jāierauj, šodien viņi bija liecinieki, kā noslēdzās prezidenta 4 gadu darba cēliens. Runas laikā prezidenta glāze gan tā arī palika neizdzerta, bet ko pateikt deputātiem, Vējonim gan bija. Viens no mūsu valsts lielākajiem izaicinājumiem ir nevienlīdzības mazināšana. Tā sākas ar sapratni, ka labklājība nav ekonomikas skaitļi, bet reālas cilvēku dzīves. Par nevienlīdzību tiek arvien vairāk un skaļi runāts, bet sliktāk ir ar konkrētiem darbiem un efektīviem likumiem, kas ļautu mazināt nevienlīdzību mūsu sabiedrībā. Vējons aicināja deputātus mainīties līdzi laikam un strādāt atbilstoši labas likumdošanas principam, jo nekas tā negrauj uzticēšanos likumdevējiem, kā nejauši un sasteikt likumi, kur piemērošana rada neizpratni un haosu. Katram cilvēkam demokrātiskā sabiedrībā ir daudz iespēju būt aktīvam un sekmēt labas pārmaiņas. Politiķiem šajā ziņā ir jārāda piemērs. Es šodien neatvados no jums. Es arī turpmāk iestāšos par mums svarīgām vērtībām un turpināšu stiprināt Latviju. Paldies par sadarbību un turpināsim strādāt Latvijas labā. Paldies! Paldies, tikam paldies prezidentam! Vējiem pilnvars beigsies 7. jūlijā, kad viņu amatā nomainīs jaunievēlētais valsts prezidents Ilhils Levits. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.